viens nakts ar mani viņa atkal parādās jūtas. Un katra lieta, kurai pieķeros, dara to tik skaisti. Pavadu savu dienu, pavadu to ar kaifu. Es zvanu jau tavai meitenē, meitenē, kura gaidu. Un redzu, ka tev tas patīk, es paroju tavu naidu. Zelta ģēda manā kaklā kopā gabalu reizi. Un viņa dara tieši to, ko viņam parādu. Es joprojām jaunā skola, pat ja man pārķevs ir. Man rokā kamera, kamera, mana nākamā filma. Tev mani neapturēt rūkī, mana pāka ir pilna. Es vācu ciparus YouTube'ā to, ko gribēju pirkt. Joprojām pietiekami, kur no spēka gara mūt. Dar cik daudz gribi, bet dar to tā, lai jūtu. Parādi savu kingdom, parādi savu grūt. Parādi to, ka viss tikai sākās un viss būs. Cietauj dzīvē, dzīvē, neizskaties pa manas traucē, traucē. Liekas vairāk laikā nav kļūdā. Workout, mana mūzika lūdē ar kova no šelp. Tu labāk paino stāk. Mēs te čuvaki, kuri tu sen plosās. Jā, bro, es zinu, ka ir vēl laiks. Darīt to, ko mēs mākam, darīt to ar kaifu. Svaigi sneakeri drip, pat jai pēdējā diena es būšu klāt. Tu jau zini, nav miera. Divas dekādes daru jau. Rap, rap, pop, zini, man tam svara nav. Kačā es kill savu. Daru to, ko mīlu, brāli, tā es savu dzīvu baldu. Vēlē prēm šeit, flies, fuck, dienu un nakt. Rādu visu pats un es saku vienīgi faktus. Šērā visiem tiem, kuri dara tāpat. Iedidzinām uguni jau kuru agad. Cietauj dzīvē, dzīvē, neizskaties pa malādas traucē, traucē. Liekas vairāk laikā nav kļūdā, kļūdā. Jūtu kādu dienu es būšu. Viens nakts ar mani viņa atkal parādās jūtas. Un katra lieta, kurai pieķeros, dara to tik skaisti. Pavadu savu dienu, pavadu to ar kaifu. Es zvanu jau tavai meitenē, meitenē, kura gaidu. Un redzu, ka tev tas patīk, es paroju tavu naidu. Zelta ģēda manā kaklā kopā gabalu reizi. Un viņa dara tieši to, ko viņam parādu. Es joprojām jaunā skola, pat ja man pārķevs ir. Man rokā kamera, kamera, mana nākamā filma. Tev mani neapturēt rūkī, mana pāka ir pilna. Es vācu ciparus YouTube'ā to, ko gribēju pirkt. Joprojām pietiekami, kur no spēka gara mūt. Dar cik daudz gribi, bet dar to tā, lai jūtu. Parādi savu kingdom, parādi savu grūt. Parādi to, ka viss tikai sākās un viss būs. Cietauj dzīvē, dzīvē, neizskaties pa malādas traucē, traucē. Liekas vairāk laikā nav kļūdā, kļūdā. Jūtu kādu dienu es būšu, būšu. Aizlīdz, cietauj dzīvē, dzīvē, neizskaties pa malādas traucē, traucē. Liekas vairāk laikā nav kļūdā, kļūdā. Jūtu kādu dienu es būšu, būšu.
un es jūtu Karu dienu es būšu, būšu aizlīdojis Workout, mana mūzika lūdē ar ko var nošelt Tu labāk painostāk Mēs te džuveki, kuri tu sen plosās Jā, bro, es zinu, ka ir vēl laiks Darīt to, ko mēs mākam, darīt to ar kaifi Svaigi sneakeri drip, pat jā, pēdējā diena es būšu klāt tu jau zini, nav miera Divas dekādes daru, jā Rap, pop, zini, man tam svara nav Kačā es kilsau Daru to, ko mīlu, brāli, tā es savu dzīvu baldu Vēl aprem šeit, flies fuck, dienu un nakt Rādu visu pats un es saku vienīgi faktus Šārā visiem tiem, kuri dara tāpat Iedidzinam uguni jau kuru agat Šķiet tavu dzīve, neizskaties pa malādas Traucē, liekas vairāk laikā nav kļūdā Viens nakts ar mani viņa atkal parādās jūtas Un katra lieta, kurai pieķeros dar to tik skaisti Pavadu savu dienu, pavadu to ar kaifu Es vana jau tavai meitenei, kura gaidu Un redz, ka tev tas patīk, es paroju tavu naidu Zelta ģēdu manā kaklā kopā gabalu reiz Un viņa dara tieši to, ko viņam parādu Es joprojām jaunā skola, pat ja man pārt jau sirma Rokā kamera, mana nākamā filma Tev mani neapturēt rūkī, mana pāka ir pilna Es vācu ciparus YouTube'ā to, ko gribēju pirk Joprojām pieteikami, kur no spēkā gara mūt Dar cik daudz gribi, bet dar to tā, lai jūtu Parādi savu kingdom, parādi savu grūtu Parādi to, ka viss tikai sākās un viss būs Šķiet tavu dzīve, neizskaties pa malādas Traucē, liekas vairāk laikā nav kļūdā Haldī, let's get fucking rowdy, blē. Gan jau, ka sarkanos ir cauri, bet tagad pagriezīšu tuči klusāk. Tuči. Jūs sakāt, ir pa skaļu vai nav pa skaļu. Drīz jāsāk spēlē, jau vēl sildās visi, bet drīz jau sāksies gan jau. Vai jūs esat gatavi? Ja izskatās šā cīņa, o, tieši ieslēdzam īstajā brīdī, tieši svilpītu, viss jau sākas. Bļā, bet man ir stress. Ja man arī. Nesajiet. Sajies. Ar sirdi aizgainīšu no tās balss. Iezīgu iebļāv ausī, bet tas tā, lai jūs pamostaties, esat gatavi hujārīties, skatīties un atbalstīt. Iebļāv vēl ņikai nedzirdu. Nē, nu es domāju, ka tagad jābūt labāk, ne? Tagad šī ir labāk. Es vēl klausāk. Saizmirst, ka šitam ir tā, lai es sipa. Reiz laukuma saģies. Šodien mums ir pagad, cik tur ir? 8, man liekas. 8 kustoņi, 8 kājas. Zaibis? 8 kājas, 8 kustoņi. Kad šodien ir šī turnamenta svarīgākā spēle. Iepriekš,
iepriekšējā spēle tieši pret Jēkabpili bija ar rezultātu 80-79, vinēja vienu punktu. Un šodien tad kopsumā skaisies cik ir punkti. Nu, graži, tas plus viens nav vispār nekas. Šodien sākas spēle no 0-0. Cifersons ir uzlicis sviedru nosūcēju un viņš bolos, tā kā neizvērs vienkārši. Černbijas bomberi bišķi savaldies, es zinu, ka viņš patīk. Nesopina apenēs un šo sākam. Džonī Sinč šodien tiesā. Dīvi. Ok, Zivi vēl var sākt strādāt. Let's go. Ok. Paga. Šito gabēt. Blei, tu teici, ka sarunājās. Jesus Christ. Ok. Zibela, nē, viņš šoreiz ar rokām. Vai, sākam. Zibela, man lai fokusējies pilnībā uz kameru, tu fokusējies uz kameru. O, Zolāns paņem silverīti. Bet jā, tagad maks fokusu. Vēl cūme. Tā, kad Inters vēl pirms spēles visiem izraksta pizduļai. Man svāpjas rokas. Nu, esmu krakli vecais. Zolāns, kad varēs nosīties video, rīt iznāks viens video. Šodien iznāks video, tie video būs daļiņi no tā video, kurš iznāks tikai memberiem. Tā kā rīt būs memberu video jauns. Ne vlogs būs kaut kas cits. Ok, bet ne par to es tās. Mēs redzam, jā. Tu droši var ietur kaut kur priekšā, jā. Tā, man pirmkārt tas, kas man patīk, es redzu uzreiz, kad reāli Cifersonam sviedru noslūcējis un Leimanis miegains tomēr smuki izdzinis savu bārdu. Un aiziet, sākam spēli, Rektupus pret Jēkabpils. Un Ābols mēģinās no pirmo trīnīti atvērt šo spēli. Nekas vajag pats teikt sākumā, kamēr vēl nav tik high stakes, tikmēr var atļauties. Jā, ūdens testēšana pa lielam tā ir. Jā, jā, jā. Tā, pirmie divi punkti, pagai viņiem ir avei. Jā. Jā. Guido. Guido laužās cauri. Piespēl Cifersonam, Cifersons trīnīti. Ai, Ubediš. Ā, nē, likās viņš pārtvēr gandrīz jau. Gandrīz. Tā neiztās, ka mums iet strīniešu taktika pagaidām vairāk. Strīnīts no viņiem. Nav. Neprecīzi. Un... Gvido jau atkal savā lidošanā. Gvido labi, šeit bija svarīgi īstenībā. Ābols. Piespēle. Pugijs mēģina atvert trīnīti un... Ir! Pugijs atvert trīnis! Skaisti. Ok, spēle sākas, bet tagad cilvēks jau... Tagad atvērās tie vārti, sāks krist. O, tiesneša stulplāns. Piezīme. Laikam, jā. Nē. Nu, bumba mums kaut skaisti. Nezinu, kāda kļūda. Mums nedzēja. Iespējams. Ja mēs skatāmies tajā pašā ekranijā, kur jūs, mēs nedzam spēli tieši, jā. Tā kā mēs skatāmies, nu, basically tieši tāpat, kā jūs skatāties. Ok, Leimanis. Pie zilās. Veidojas pustālais. Nav, bet Guido pārķer. Guido savāds. Ai. Es par kāju laikam. Bišķi iesvaidzās sviesta pirksti. Jā. Ok, bet bumba mums. Skaisti. Es nezinu kādā veidā, bet man Inters dod ziņu no malas Guido, lai viņš iet augšā. Tas nozīmē, ka viņam jāaiziet. Un? Guido! Bļai skaisti. Galvenais, ka viņš paklausīja Interu un tieši... Inters vienkārši zina, kā vajag. Inters zina, ko viņš dara, bļai. 8 džeku sastāv šodien, jā, bet tas nav slikti, tas ir ļoti labi. Tas ir labi. Labi! Nekās bija gandrīz izbakstīja, gandrīz izcita. Skaisti. Neko Alma rītīgi traks steigā, bļa. Un trojka. Yeah! Skaisti! Bļā, Džek kapāja, nāk viņš tā līdz galam. Bļā, kur skaties agresīvi, aizsardzīvi man patīk. Šodien Džek izrāca reāli, grib uzvarēt fucking kapā kā crazy. Trojka nav, atlepša šeit ir, cifri savās, un pa galvu. Redzi, viņam nepatīk tas sviedru nosūcējs, es zināju. Viņš uzreiz pa viņu. O, Inters atkal no malas stāsts taktikas. Inters šodien ir ļoti aktīvs, Inters fucking ir gatavojies šajam mačam. Fun fact, šodien visi, manuprāt, šodien neviens nav uz fūgu, visi ļoti labi izgulējušies skaidri. Stojka. Nekas.
Gandrīz viss neisti, tomēr nekās labi tik jākapā tālāk aizsardzībā. Ja kritīs trīņi kā vienmēr, tad būs ok. Gandrīz nu izsita, bet viņam palika bumba. Lucky sagāja. Dvojka neiekrīt. Kā labi! Noķer. Cipis atkal savāds. Tā. Lēmanis. Lēmanis mērķi trīnīti. Jā! Holy shit! Ok, izstāsts, ka viņa ņem pārtraukumu. 30 sekundes vai minūtes, cik tur ir puisi nepalīdzēs tāpēc. Minūte. Skaisti. Bet labi, īstenībā es negribu skriet priekšā pagājušajā spēles sākums, bija tieši tāds pats, mēs izvēlāmies riktīgi vadībā un tad aizgājām, bet šodien nē. Sākums ir labs, teiksim tā. Jā. Nevajag sacinēties, opcija par daudz, bet sākums ļoti labs, jā. Sliktākais scenārijs šodien niči, mums dead niči. Ja mēs dabījam niču, mēs tā patiekam tālāk. Jums ir viena punkts no pagājušā mača. Tā kā, jā. Te pierādās, kā tie pagaišajās zāles grozi sūkā dirsu. Fakti, vecī, tas, ko es teicu, tie grozi bija vainīgi pie visa. Man patīk, es redzu, ka vismaz no viņiem nāk tādā enerģija, ka viņi ir gatavi cīnīties. Viņi gatavi kapāties, bļē. Un tas ir tieši tas, kas ir vajadzīgs. Ļoti skaļi dāk. Ir skaļi, bet nekas. Jack Miller. Pasāk Jack, tos atrapas. Ok, maucam tālāk. Jā. Tā sastāvs palicis tas pats, neviens pagaidām nav nomainījies. Labi, man patīk. Viņi ir iespēlējuši, es nozīmē, ka viņi zina, kas viņam jādara. Skaties, cik aktīvi. Daņila brillēs tikko ienāca. Leimanis rītīgi aktīvi sedz. Cifis arī, bre. Viens pret viens. Piezīme. Man liekas, Cifis šo ir pamodās un izvēlējies būt agresīvs. Bet tas ir labi. Mums vajag to. Mums vajag to agresīvi. Ok. Tā piezīmes pagaidāms ir divas. Jo, es nesniegšos tik tālu, bet... Viņiem īstenībā pēdējā laikā nav sanācis, bet es tā kā labs uzbrukums tāds. Piespēle trīnīts. Neprecīs. Savācam. Nesavāca. Un iekrita divi. Nekas, bet divi labāk nekā trīs. Jep. Zelta vārdi. Zelta, jā. Cifis. Jā, zona, viss ir. Tā, Cifersons, Pugič. Šo arī īstenībā klātienē daudz diezgan atbalstītāji. Cifis slaužās un... Es tā saku, Cifis kaut ko šodien sajēdies, bet man patīk. Mūsu. Jā, viņi protestē. Viņi protestē, bet mūsu bumba labi. Mūsu bumba, jā. I like it. I like it, Rav. Yes, I do. Ok, vajag tagad trojku ielikt. Ja neiegāja divīts, vajag labi pustālais. Pustālais no Eimaņa. Labi, nav. Nekas. Nu, es gribu, lai atkal sāk dziņš bļaustīties. Tad mums iet uzreiz, kā dziņš bļaustās. Labi, neprecīzi, Abos. Abos mēģina ātri atrast pāriniekus. Abos pats laužās. Dodas trojku. Cifersots. Cifis met. Cifis neiemet. Bet savāks. Savāca labi. Abos gan izieknis skatītājos. Abos labi izvoka Leimanim atstāja skaists. Tagad jābūt trojcijam. Abos pats piespēl Gvido. Gvido pustālais. Ir! Grītis ielik pustālais. Tāds negribīgs, bet tomēr iekata beigās. Jā, mums meža praks kā mājas zāle. Tā ir. Tas točna. Tā, Cifersons nozog! Cifers skaisti, jo viņš šajā visu spēli nospēlēs, tad es būšu lepums vienkārši. Es jau esmu lepums. No viņa bļēja rītīgā jauda agresija nāk ārā, un tas man ļoti patīk. Nē, tas Svetbens no Cifa jau izsaka vairāk nekā 1000 vārdi. Es saku, viņš aizgāja viņu gulēt, viņš pamodās ar viņu, un viņš izvēlēs agresiju. Neiekrit ar 2 plus 1. Āķis, bet reku divi maiņā nāks. Nāks Melnbārdis un Inters. Tagad ir jāizspēlē normāli. Cifersons iet atpūsties un Leimans arī iet atpūsties. Nekas viņam viņa pelnīšu atpūtiņu. Vajadzēja. Tagad Melnbārds iztrakosies. Dziņš arī izārdīsies laukumu tūlīt. Melnbārdiem jāparāda, bļēja, ko viņš teiks. Tā, mums ir vēl 5 minūtes jāspēlē pirmajā ceturtdaļā. Un pagaidām Gvidis. Gvidis arī iemet, skaisti. Vēl viens, davai Gvidis otru radī. Vai Gvido. Viss uz tevi. Ir! Pārlaikt noši. Saku, pagājušajās, atcerēs, cik mēs daudz metām sodas garām. Šodien visi ir iekšēs, ka fucking tie grozi, bļē. Tātad šeit tie grozi. Grozi
Tā. Cīņš nozo. Labos otrā pusē. Jā! Skaisti, bļai! Cīņš izrādīja, ka šapzaga un drābos pabeidza. Ej, disco amazing, bļai. Pagājušajā spēlē viņi spēlē agresīvi. Šajā spēlē mūsēja parāda, bļai, kas pa kam. Un Dzīņš! Labi, bļai! Dzīņš pret garo! Redzēj, Dzīņš pret garo! Piespēl, nav mani! Bļai, bļai, redzēj, trojku ielikt vēl, būtu vispār amazing. Abos prasa kultēšo trīnītī! Jā! Bogi! Ej, tirs, bļai, skaisti! Nē, nē, pagad, ciklos tas autobus bija zēka, kaut mēs čisto vēl paspēt. Labi. Nē, skaisti. Jā, protams. Te briest blowout. Nē, skaisti, bļa. Tagad viņiem tu divi, tev? Astoņi viņiem. Jā. Es jau aizmirsu viņiem spiest. Labi, arī mums divi. Skaisti. Rīžais ir izgulējies. Es saku, šodien vienam no pohka, šodien visi bliež uzreiz atšķirība ar jūtumu. Un nē? Arī mēs, laikam zikai, ka mēs, tomēr, ja mēs nebūkājam, viņi arī nebūk. Nu, tur bija, es teiktu, ka pats iegriezās, bet nu labi, pieņemsim, lai jau ir, Bet piezīmīt, nu labi, cik mums palika pašajā? 3 minūtes 40. Vistībā daudz, man liekas, daudz mazāk. Piezīmes ir 3-2. Mums ir divas, viņiem 3. Tu esi zavān, teici. Es esmu, vai tu arī teici, ka plus 20 būs? Es arī teicu, plus 20 viņiem būs. Trojka. 11, 23. Labi, tagad... Viņi iekāpa pa 20 pār skaitlīgi. Īstumē labi, ka ņem šo trojku atgriez visu tādā realitātē, tā kā jāturpina, jābliež. Nevar atslāt vienā brīdī. Uj, baigās, viši jābolam trāpīja pa seju. Melnbārds ložu sauriju. Labi! Šodien mūs iet zvārā, es saku, šodien zvaigznes sastājušies tā kā mūsu vajag. Sar citu arī dienu iepriekš, vakar laikam video iemet tādu labu tekstu čatā ar uzmundinājumu čaļiem. Nu, ķipa, lai saņemās, lai izguļās, atpūšās. Viņam 13. Nē, tas teksts no video bija riktīgi traks, vēl šiem riktīgi rēcīgu mīmu arī. Bet netvēr, bet tā kā boys versus girls, kad spēlē. Labi, viņiem ir 2+1, sanāk arī. Labi, viņi sāk īstenībā pacelt līdz plus 11 tikai. Neprecīzi. Labi, video noķer. Savāc. Dzīņš. Dzīņš nostājas, nomierina visu. Čaut, kas sāk mūsdukums. Uj, bļē, labi. Gandrīz, bet labi, viss sagāja beigās. Piespēl Gvido uz āru Dzīņšam, atpakaļ. Bļā, kas pa izspēli! Ej, tu disku izvazīja! Tā kā, tā bija setītā metoda no basketbola rokas grāmatas. Nē, šeit bija labi izspēlēts, bet tur bija šeit tas, ko Dzīņš zīmēja, to viņi izdarīja. Labi! Mūsu. Nē, man liekas, ka nav mūsu. 100 punkti bija nē, mūsu. Nē, no Dzīņšas bija. No huizu, necī. Ej, parunā, mairāt tiesniši. Labi, nekas viss čotka. Tā, trīnīts, neprecīzī. Bet piezīmīt. Ej, un kāpēc Gvido jābišo katru reizi? Visu laiku Gvido bišo, jā. Pa seju? Nē, lūdzu, nē. Nē, vienkārši pa seju dabai drusku. Es ceru, ka pa seju nevis kaut kādu roku sasitu vai ko, bļie. Visās, ka viss seju būs. Es esmu žoklī, ka dabai. Ā, nekas. Un nopietni viņiem vēl šo, viņš nevar būs netisu, bļie. Ā, nē. Par ko? Kam bumbu? Viņiem? Kā tu saka, kas bļie? No Gvido žokli izgāja ārā. Tā acīm redzot, jā. Labi! Ko tu esi? Tu pasties, kā sūta mājās! Tu pasties, kā sūta mājās! Fucking divus nakli nobloķēja, easy! Kas notika, es pat neredzēju, bļa. Bet mūsu bumba, tas ir all that matters. Tu redzi, kā rociņas... Nē, agresija. Rociņas vienkārši čik sit prom, bļa. Nē, mūsējā blokā labi strādā. Kā Dzīņša? Toms, ko viņš darīs, dod apkārt Dzīņšai? Labi, ābols. Gvido prasa piespēle. Tev trojka. Tik to bija, bet savāds Dzīņš savāds. Dzīņš iet atpakaļ. Ābols viens pats, teorijas varētu. Laužās. Ārā Melnbārdis. Melnbārdis nomāna, pustālais. Nav pustālais. Labi, nekas. Kas tur bija? Ābols zemē. Viņš lecam, nekārši pats nokrita. Labi, divīts viņiem. Jākapils fanu klubiņš arī tomēr šeit ir. Atbraukšu pasīties, kā viņa komanda, brauc mājās.
Gvido ar trīnīti! Jā! Gvido! Zvēts! Ok, tagad jāspēlē labi aizsardzībā. Ļoko agresīvi, dziņš gadīs. Labi! Kad arī mūsu ekipējums aizgāja pa pimpiem. Mums vajag Boris vai Daņilo kurš bloku. Ok, paņem kāds patvakumu, jā? Ja? Mums vajag paņem. Palkus 1 minūte, 26 sekundes, rezultāts 15 Jēkabili un 30 Rektopus. Tā, Alma dodās, varam iesveikt moši kā viņiem. Es ieslēdzu mitītu. Saņem šeit! Nevar saņem! Šeit? Nē, šeit! Setup tas man viss labi! Nē, nevajag pavīt! Šeit viņš saņem! Mēs esam nedaudz nost! Šeit viņš mūs neapspēlē! Viņš apspēlē mūs šeit ieskrienoties! Šeit mēs viņam neļaujam saņemt! Šeit mēs varam spēlēt pozicionālu aizsardzību! Neļaujam viņam ieskriet! Labals! Par pirmā numurie dabūt jāspēlē! Tas ir obligāti! Viņš viņi var apspēlēt! Davai, davai, bez stulbēm! Kāpīņš, kāpīņš, nežēlē, savu Es ceru, ka varētu dzirdēt ierakstā čatā, vai varētu dzirdēt, ko viņi teica. Es ceru, ka jā. Vajadzēja varēt teorētiski. Lūk, kas notiek, kad pirms spēles nebuhā, kad raksta Ivis. Mr. B mums pasargās, vai neizšķēja te kaut ko? Pareizi. Ok, viņiem sodiņš īstenībā. Viņš galies nevis ar rokā ķer, viņš grūdāk met priekšā. Tā, viens viņiem. 16.30. Audio bija ahujena. Ozēja bijis. Jā, izskapā. Labi, nekas, nekas. Pagā, aizvērta žalūzijas? Ir aizvērta, jā, palika tumšs spēkšs, med likās vēl fakt. Ā, viņa aizvērta? Viņa aizvērta žalūzijas, nice. Jā. Cool. Brāko stipri piespēlē. Labi, Gvido, Gvido. Piespēlē ārā Melbārdis. Melbārdis ārā Leimanim. Jāmet. Ābols jāmet. Ir! Labi! Okay. Jā, beidz labi, stabili nosvērti ceturtdaļa, lai tā labām sajūtiem var paņemt patroku viņa aiziet. Kas bija mūsējā? Nē. Sots laikam. Likās viņa nepieskārās viens otram vispār, bet labi. Nē, nu, Gvido viņa apķēra, it kā viņa iet uz bāru kopā. Es vienkārši nedzēju, likās, ka viņa stāv viens no attālumā. Bet labi, labi. Kas ar piezīmēm noteikti? Piezīmes ir 4-5, visiem ir pilns jau. Bet palika 47 sekundes tikai. 18.32. 14 punktu pārcēs. Šeit var būt 100 punktu game, jā. Labi, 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 labi. Divi uzbrukumi paliek. Cik jānospēlē mierīgi šireiz. Un tad vēl viens uzbrukums viņam paliek. Un mēs varam vēl trešu pēdējo paķert mūsu mēsvaram. Ok, Tomba, Melbārds. Ok, bet savāds. Labi, Gvido vēlreiz Gvido, mēģini. Atkārtojums. Ai! Ok. Bļā, divi piegājieni. Kas viņš tā mierīgi? Jā, es tev pārīšu kā vajag. Ja būtu labi, būtu parādījis. Gan lai es, lai viņi tagad projektu nemet. Jā, iet agresīvi virsu, agresīvi. 20 sekundes. Mums vēl uzbrukums paliks. Mums vēl uzbrukums paliks. Tos jā, pāris sekundes jau redz. Uzmest vēl paspēs. Okay, no. Labi, labi. Tagad jāspēl lēnu. 10 sekundes. 10 sekundes, tagad mierīgi. Jāaiziet līdz pēdējai sekundēm. Abos tāds kāds lēni. Piespēlē Maumbārdim un... Jāmet trīnīts un... Jā! Holy shit, buzzer beat! Labi! Bļaut šie, tas bija buzzer beaters. Šis bija skaisti. Ok, bļa. Damn. Tas bija huēni, bļa. Tas bija skaisti, jā. A, kur mūsu uzvaras dziesma? Kur mozons? Paps momentu. Gadās. Kram, tagad skatās kramai moms. Jā, bet ir kur mozons reāli. Tā ir mozons, nice. Audio pazūda ik pēc pāris sekundes. O, šajai mūsu uzvaras dziesma, Backstreet Boys. Audio, visiem pusotra audio, es neesmu dzirdējis. A, pagā, Alma, stāv, tu esi ieslēgšu līdz atkal. Nē, tu labāk, stāv, viņam uzvaru. Šodien viņam nekrīst visu uzvaru. Teiksu, teiksu, to atstājam, vienkārši saslēdzam uz kopā, lai viņš mocās. Tā kā pēdējā aizsā. Ai, kremu! Ai! Tā aizsā! Ai! Tā aizsā! Ok. Saka, es dzirdējāt. Viss saka. Ok. Būs ir tādi Backstreet Boys nāk laukumā, es nevaru, bļē. Jū, bļē, šitā ceturtdaļa jānokopā tikpat aktīvi. Davai,
Džekai Ziedbre. Here we go. Paki, es nespēju, kas notiek tagad? Kas notiek? Sākās otrā ceturtdaļa. Ah, tur tas laiks kaut kāds dīvains gāja. Mm-hmm. Tu gāji minūte kaut ko, es tās the fuck? Labi, viņi iebaks pirmos divus. Tā, Lēmans... Lēmanis saka, kas jādara visiem. Efektīvi ieiet zonā, ļoti efektīvi. Man liekas, ļoti... Trojka. Ļoti enerģiski no abām komandām tagad būs tāda spēle. Viņi tā, varīs, tā ir svarīga spēle. Tā ir abām komandām ļoti svarīga spēle. Nu, iecegri mājās brauk, tas jau skaidrs. Labi, izspēles piespēle. Tomēr iegāja. Paņēma atpakaļ to trīnīti, ko mēs iemetām pēdējo. Jā, tā Lēmanis. Vazar bija trīt. Lēmanis, bļa, kur Lēmanis? Lēmanis normāli. NBA prikols, teiks. Lamana. Au, kas bija? Sots uzrakumā? Ne jau. Tagad mūsu jāpaliek. Mūsu, viss čotki. Ok, viss kārtībā mūsējā. Tiesnes nogulē nedaudz. Ok, Melbārdis. Melbārdis vada. Piespēlē Pugačam. Tā ir. Pļies terzē. Piezīme. Manuprāt, jā. Nu, vajadzētu tā būt. Viņš bija ar bumbu, viņam aiz muguras. Šī ir otrā. Labi. Es jau pašā dzirdīju sākumā. Pelni. Sākam lasīt. Tā. Ok, izspēles trojku. Pugijs gaida, Pugijs zīmē kaut ko. Pugijs nomāna. Iespēle iekšā. Trojka. Nav, bet... Nē, nesavāc tomēr. Labi, nekas. Labi, tas viss bija skaists no viņa puses. Jā, tā. Džeki jāiemet, jāsaņemās. Jāsāk pats atsveidot, jā. Mm-hmm. Abols. Abols. Oi. Neprecīzi, jā. Bet daudz reiks saka mēģināt, bet saka, ne, labi, tagad īstenībā šis labi, ka jums drusku aizgāja tāds melnais periods. Atpakaļ realitāti iehitos, ka jāspēlē. Ei, dīdz! Tāda špaļava. Kā iekrita. Bet tu gadās. Cēmas, ka mums arī samazinās, līdz septiņi jau ir. Nē! Ej, Džeki, davai! Labi! Ej, nebija, tas bija bumbā. Tur bija tīrs, jā. Tiesnes tā nedomā. Labi, varbūt bija es nedzēju tā momentu 100%. Skaties ekrānā. Bet likās, izklausījās tīri. Likās, viņš osit, nu, pret grozu. Ok, maiņa. Melbārds Abols iet malā, laukumā nāk Cifersons un Gvido. Ok. Man patīk, ka Gvido un Cifersons laukumā. Man patīk, ka visi ir laukumā. Gvidiņam arī žoklis vietā. Uz Ibelu dara. Viņa mēģina izgriezt kameru. Gvidiņam ir žoklis vietā, tas labi. Jā. Pirmais nebija iekšā, tas ir skaisti. Tātad varbūt tur tas socimas nebija, jo karma neļauj iemest. Labi, neviens nebija. Bet viņiem paliek bomba. Fuck my life. Labi. Tev Džeki jānoj. Kāpēc neizcīna, bļē? Nekas. Tagad jāsāk kāpēc. Tagad jau pārceras tikai 5 punkti. Jā, var vaļā, davai. Man šitajā mēs vēl vienu neesam iemetuši, bļē. Bija 30. Ā, nē, pagaidu. Gvido lūdzu. Bļē, Gvido. Neiet iekšā, jā, kaut kāds lāsts, bļē. Ko sabūra, bļē, tajā pārtraukumā. Trojka. Upi, pārtraukums, time-outs, jā. Labi, šis bija ļoti pelnīts, time-outs vajadzēja, 3 punkti. Ja mēs bijām tikko 15, vai cik vadībā? Mm-hmm. Bija traki. Kas notika, Džeki? Labi, tagad jāpadnā kārtīgi ir. Cerams, ka izrunās tagad. Nē, viss ir labi, viss ir kārtībā. Dziņš ņem rokā stāfelīti. Ja paspēs, es nezinu, vai paspēs, bet ja paspēs, tad Alma ies paklausīties. Labi, ieslēgsim Almas, ka Miķi arī. Nākujūs mocinat pret 24 un pret 30, paņemam pirmo pick'n'rollā, nospēlēt pret pirmo pick'n'rollu, meklēt brīvos. Ir jādomā, ko mēs spēlējam, tad nākuj mums ir jāspēlē pret līderiem aizsardzībā. Tas nav tik sarežģīt. Piespēl, piespēl ābolam vai Gvido lejā, vienkārši noliekam lejā. Aizsardzībā jāsavās punkts eksi. Lai, Džek, stāvēt! Lai! Ok. Ok, cerams. Nē, pareizi ir.
pareizi ir vaik vaik agresīvi, savādāk, blē. Bišķi iesēdās žeki, ir jāatver, blē. What the fuck? Ir divi punkti tikai, jā, ir jāsāk vērt vaļā. Nedrīkst ļoti izlīdzināt. Vaik divīšs, man liekas, stabilās pamētot. Kas bija? Cifis noņēma savu to Svetbendu. Varbūt jāliek atpakaļ. Jāliek atpakaļ Svetbends Cifim. Nu jā, what the fuck? Tas bija mums veiksmes talismans. Labi, nevajag maiticības, tāpat izkapāsim, bre. Nevajag sabēdāties par vienu neveiksmes periodu. Meišķirt sāka spēlē no jauna. Nihuja. Bet atceramies tāpat pēdējā ceturtdaļa mūsējā. Pugijs ar savu mīļāko. Dīrsā. Kaut kā neiet, vai šajā ceturtdaļā vispār. Nobļāk. Vladība. Kas cik, notiek? Viņi cik 17 punktus iedzinuši vai kaut kas tāds? Jā. Labi, galvenais nesabrukt, mentāli. Nē, labi, sodiņš vismaz, ne? Viss tā aktivitāte pazudus mums. Jā, nē, viņi atdzīvusies, ticu. Pirmā spēle beidzās, mēs uzvarējām plus viens. Mums ir viena punkta pārcēts ķipa. Bija plus 15, sākumā, tagad mīnus 2, jā, diezgan sūdīgi. Ābols apakaļ laukumā. Fucking saņemās, Džeki. Kāds viņam pateica joku par autobusu patraukumā, gan jau bļāvētu būt, jā. Paņēma personīgi. Ir, okei. Okay. Gvids jāieliek otrs arī. Viss. Tagad aizies Gvido atvēru, bļā. Gvido atvēru, jā, šis lāsts ir lauzdi, bļā. Labi, Gvido, labi. Šo rezultāts atvērsēja pagājušajā spēlē. 3-7 bija. Kura ceturdaļa? Šī ir otrā ceturdaļa. Laiks ir vēl 6 minūtes. Pustālais nav jāizkapā. Kam? Viņiem paliek bumba. Rihams neiet ar izkapāšanu šajā arī. Mēs nevaram mūsu savākt tas atlikušos. Pirmajā rīt izkapāja. Zirka, kāds Jā. Viņš jāiesvēs agresīvi. Patraukumi aiziet parunāt, viņiem būs. Nu, mīs gribas. Labi. Vismaz izkapāja. Vajag aktivitāti, jā, vajag aktivitāti. Gvicis. Vajag vienu iemest smuku, un tad atvērsies. Pustālais Leimanis. Jā! Labi! Jā, uz skaisti varēja saiet. Labi! Jācīnās patlākošajām. Jā, vajag. Vajag enerģiju, vajag brē aktivitāti. Viņi brūk pie aktivitātes, ka viņi stipri presingo. Labi, Cifis, skaisti! Pugač, Cifersons, Guido, Leimanis. Leimanis veido, okei, okay, labi, mums vismaz ir... Leimanis pies... Bļēj, bija labi. Labi. 7 sekundes jādara kaut kas. Jāmet. Pugač, davai! Nē, jākapā, Džeki, labi. Leimanis. Jā! Labi! Bet tas bija pustālais, jā? Tas bija 2, jā, 3-9 jums ir. Nē, 4-1-7, pustālais, tas bija pustālais. Tā, Alma atklēt pie tīma. Tas nozīmē, ka mēs tūlīt ieslēgsim Almas Miķīti atkal. Tā, viņa vēl tojas. Mākas Alma jau rokas pie. Alma ir roka, bet tūlīt arī beigsies viss. Tā kā, okay, atgriežamies pie Almas Miķīša. Miķīt, es gribu, lai tu ej laukumā manā vietā, jo tu esi enerģis, bet tev jāiet pēc bums, tu nevar šeit slēpties. Ej pretī un tad veido. Šī tāds ten uzbrukums pirmais. Gvido, Leimans, Ričards ar bumbu, pretējā pusē ir neko Ābols un šeit ir Ugijs. Ričards, tu iedod piespēles. Nē, tu ej ar tribulu uz Leimanu. Handoffs, Gvido nāk tajā brīkstē, high post, augšā augsts bloks, un Leimans sās, Ričards uz stūru, Gvido laižās lejā. Tajā brīdī Ābols, tu laid Ugiju ārā un tu ierauļies šeit lejā, lai tev komis. Pustīt viņu mazīt! Lai, Džekni! Lai! Ok, mēs esam back. Cifers tos uzvilk atpakaļ savu to tūlīt. Ok, Cifers uzvilk atpakaļ, es nozīmē, ka šās būs. Šās būs, bļē, viņš sapsako. Viņš šās bļējas sukas man nokaitinājāt. Nē, Cifers ir dusmīgs, tad ir visiem slikt, es teiktu īstenībā. Vai, Zāni. Davai. Pīsat mani lēni, aiziet. Tā.
Priečies 1-3-7, 4 punkti. Esam drusku sākuši atgūties. Vajag tagad aktivitāti, bet īsti skaidri tas aktivitāti. Skaidri, uzreiz bija abos rokas augšā, bļa. Pugijs arī iet līdz. Reidi, labi, labi. Labi, viņi izskrēja. Tas bija skaisti. Tas bija skaisti, jā, bet aktivitāte mūsējiem ir tā kā šis, tā kā viņiem sagāja, bet stila mūsējiem spieda. Mūsu kādi. Tagad viņi spiež mūsu. Gromos. Kā viņam nākamā spēle? Viņi arī cīnās, laikam, par to pašu. Un? Neizcīni, jā. Abols gan drīz izkapāja, bet ne līdz galam. Trojka. Labi, labi. Lai mēs paņem Vido viens pats, man likās. Pat visu tīmu. Man likās, ka viņš palika pirmais. Ārā, Pugačs jābūt. Ja Pugi. Labi, nekas. Galvenais ir mēģināt, nu kaut kad jau viegli. Otra kamera tumšāk, tāpēc, ka tas nav vienādas kameras un grūti saregulēt to apgaismojumu, bet mums pasaldīt otra. Jā, drīz būs vienādas, jā. Arī jautrīja kamerai, kad iezūmā, tad mainās. Tā, mums maiņa sifers un spūgats šmavā, dziņš un melnbārds laukumā. Davai, džveki. Alma. Neievadiet mūs nāve. Alma. Viņa austiņas? Alma. Viņa austiņas. Viņa austiņas ir. Tas bija kaut kas bija, jā, tas bija kāds. Tas bija tāds... Gorilla kāds metiens. Jā. Gorilla trau. Tas bija tagad tik tagad tas fujīgs zinkurš metiens. Jā. Un tad high five to trako iedod. Jep. Ok, bumba mums. Labi. Jāpaceļ pārsvars. Davai! Like, pohuj divīts arī darēs trojka nav obligāti. Jā, tieši tā. Labi! Dzinči izārdīja. Dzinči ir sauri meklē. Jāds! Gribēja jau skaisti, doma jau bija laba, bet... Bet viņi sapisās savā starpā, labi. Divi labi. Sodi, bļē. Nekās labāk nekā 2 plus 1. Tā, labi, viņa 2 sodi. Vienas, ja paies garām, tas būs vortis pilnībā. Bet, nu labi, viņš vienam tīs apasgadījām. Labi. Tāda paša otrā vajag. Tā, otrajā sardaļa paukuši 3 minūtes 20 sekundes. Labi! Tagad jāizskapā, labi arī savāca. Būtu bijis sūdīgi, ja būtu neizskapājuši, un būtu ielaidiši trojku. Gvicis. Gvido piesaugi Abolam. Abols gribēja dot Melnbārdim, bet viņš met. Jā! Labi. Uzreiz sadom. Ziņš ļoti aktīvi aizskrēja aizsardzībā. Tā, okei. Okay. Jāprasinga, nevajag ļoti brīvās trīņas mest arī. Labi, apzaga Gvicis, skaisti! Vido raujas priekšu, Dzinča. Tagad vajadzīt trīnīt. Ārā Melnbārds gaida piespēle, vicina rokas. Otrā malā Melnbārds, jā, gaida brīvs pilnībā Melnbārds. Abos. Divreiz vadīs, man liekas. Bļā. Sučk, vajadzēja dot Melnbārdi, viņš apsies tik, jau tik gaidīja. Viņš neredzēja viņu, man liekas. Jā. Bet, jā. Labi, nekas, Abos dusītiņas aizškarējās meisturībā, bet gadās visiem. Jo baigi tumšā tā kamera, jāpaprast lēmu un čistiņu uzgriežu gaišāk. Gan ir, nu, praktiski iedankoja. Evo, kas tas bija? Kas bija? Atdeva no sodiņa uzreiz piespēle pretniekam. Jā, gan arī sapisās riktīgi. Bišķi sastresojās. Riktīgi svečkarēs, riktīgi ātri mēģināja, bet nesagāja. Labi, ka tas neiegāja, tas būtu bijis graujoši. Vajag parināt, saprināt. Melnbārdis. Kas bija? Nopietni viņiem bumba, what the fuck? Bullshit. 2 punkti viņiem bumba. Vēl 2 minūtes 15, otrā un ceturtdaļa iet. Vēl jāsaņemās, puslaikā jāsaņemās. Nē. Labi, savāds. Ir noķer Gvicis. Lai ziet, Melnbārds zātrot, arī abos tur ir. Un tagad viņiem jābūt. Nu jābūt, jo sodam, labi. Tā piezīmes ir četras, pa četrām. Paliek minūte 50. Ok, izspēlīta. 16 sekundes šotplakā.
The way girls just wanna have fun. Klausot Džinču, bļē, viņš jau teica, op, ātrais. Labi. Gvido. Un Gvido lūdzu. Jā, Gvido! Labi. Skaisti. Jā, davai. 5 punkti atkal. Trojka. Nav. Jāsāc. Ir, Džinči izskapās. Gvido gaidu stāvo. Bet pareizi, nevaru es teikties. Jā. Tagad jau pavēl. Viņš tāpat iedaug Gvido. Un Gvido āķīgais. Lūdzu. Bet, negadīs izskapē. Labi, jāpaņem tagad. Jānopresingo. Jānopresingo kārtīgi. Minūte 14 paliek. Labi, neiegā izmest tās. Tikai sodiņš skaisti. Labi. Trešā piezīme. Kā? Personīgā laikam. Jā. Kuram? Tas nav labi. Cik bija 4 nost, ja? Vai cik vai 5 nost? 5 nost. Labi, nav. Labi! Bļāķ, bet šeit gan nav labi, ka viņi paņem šitās atlikušās no soda. 11 sekundes shot clocks. Gan līdz trojku neielaist. Tas ir fucking vissvarīgākais. Jā, pats singo. Labi, neļaujam, Gvido bloķēja. Nav. Labi! Ew! Tur jau bija. What the fuck? Labi. Labi, skaisti. Mūsu. Viskārtībā. Tā, 50 sekundes palikušas. Let's go, Jack. Tā, okay. 2 uzbrukumi, 3. Labi, izspēle. Melnbārdis. Sev? Melnbārdis sev? Melnbārdis sev ir, jā? Jā, viņš deva gvicim. Bet... Lejmanis, nu? Jā! Skaisti! Zai, viss. Tagad viņa uzbrukums jāpārtver un jāpastāja vēl vienu iemestu, būs čotka. Labi, Džeki. Jāatdzīvojas. Melbārdis aktīvs. Melbārdis aktīvs. Labi, jācīnās līdz pēdējai sekundē. Pat ar piezīmi, pohuja. Labi, piespēl ārā. Labi, 6, viņiem jāmet. Nav. Labi! 9 sekundes. Davai, Džeki. Mierīgi, Džeki, mums nav jāsteidzas. Beigās trojku uzmetam un miec. 4, 3. 2, 1! Labi! Skaisti! Labi! Ideni! Ok, Ingats iet čurāt. Tā, tagad arī meitenes mainīs kameras, jo Almēr piekusas roka, bet skaisti. Šitā jau bija skaisti pabeigts. Pārtraukums ātri, Alma iet līdz tīmam, paklausīsimies, ko tīms arī runā. Un tu gaidīsim otrā puslē, kas parasti mums ir veiksmīgāks. Tā kā davai paklausīsimies Almu. Gandrīz dabūja auliņus bezmaksas, nav punkts, tagad ir konkurss puslaika. Mūsu tajā netrāpīja, varbūt viņiem sēs labāk, kurš medīs no pretnieku komandas. Ok, pretnieku komandas metējas arī nāk. Viņi nevarēs redzēt gan jau. Viņš met. O, viņš galīgi netrāpa. Neviens nedabūja auliņus, kaut kā tā. Jack Daniels. Dēm, ecīt, nezināju, kas geist. Bet apceicam, tas ir respektabli. Tā, ko es vēl gribēju teikt? Jā, es gan Ingardu, kamēr Ingards atnāks no tualetes pauzes, viņš gandrīz apčurājās, kas ļoti dīvaini, pats mēs pohām strīmojam pēc dzēršanas, sadzērušies auliņus, un viņam nevajag uz tualeti, bet šoreiz, ka viņš nav sadzēris auliņus, viņa pēkšņi vajag uz tualeti. Tā kā, jā. Abo mekšana divas alas piekrīt, jā. Mums arī aliņi sapirka komandai, kā vienmēr Mešpils šoreiz, kā kur reiz Gasas Skidona, Mešpils bija Skidona, tāpēc paņēma Mešpilīti. Totiku, ja mēs šodien uzvaram, mēs mēģināsim sabīdīt Totiku uz pusfinālu un finālu spēli, jā. Alma, uzliec drusku gaišāku to kameru. Tagad mečus svičojas ar kamerām, tagad Zibels staigās ar laukuma aktīvo kameru un Alma nostāsies pie šās te statistiskās kameras un tad pēdējā divas ceturtdaļas mauks un tālāk.
Klauns ir ieradies arī atpakaļ. Nok piepus rociņa. Piepus rociņa. Jā, jā, jā. Nu piekus rociņa. Es tā paši prasīju. Rocīna. Es jau skatījos tur tādā. Ok. Tā. Saku, tā kā atceries, ka mūsu ceturtdaļa ceturtā, kur mēs izpīsim jūs līdz galam. Cerams, es negribu nodžinksot, jā. Viss ir iespējams. Nobunāju iekvils fanu, kāpēc vajadz atstāt? Richard! Rič! Levels nos! Viņš pamāja galvu. Jā, jā, jā. Nedrīkst vilkt nos, bļē. Tas ir veiksmes talismans. Jā? Viņš kā novilka tā mīnus, bļē, 17 vai cik tad bija? Jā, jā, mīnus 17. Kas tam būtu domājis, ka viena lupatiņa uz galvu var vēl spēles iznākumu? Un tagad mēs zinām. Jep. Tagad viņam uz katru spēli tagad būs jāvelk. Jā, stabili, bļē, mēs visiem tāds uztaisīsim. No, Dansis ir gan čatā, gan klāt uz vietas spēlē. Dansis tagad diršās uz zavādu, tu pats sēši. Jā, jā, jā. Es biju, jā, vakar mēs ar Sergeju bijām romantiski pavalkot vīnu. Un, jā. Tā mēs darām. A, vai es notiek centra metienu? Laikam nav? Bija. A, bija? Mūsējā netrāpīja, Gvicis laikam meta. Un viņai arī netrāpīja. Okei, okay, tūlīt sāksies palika. Ā, nē, vēl 4 minūtes īstenībā. Alma, pagriezies bišķi. Jā. Reāli, šis nav veselīgi. Tā kā jums piedara basketbola komanda, tas nav veselīgi, galīgi nav. Tas kā klapē sirdi vairāk nekā alkohols un kā kofeīns virsā. Pitaks to krektus pārsteigts 100 punktus. Nu, šajā varētu būt satika spēle īzī, jā. Galvis lai krīt. Logiski skatoties ir 51 un 2 ceturtdaļas pagājušas. Jā, jā. Un mēs šaujam ārā ceturtajā rītīgi. Nu, cerams, ka tā arī paliks, jā. Ok, sākam. Neiziet līdz galvu. Būsties jau. Ok. Tā. Nu ko? Viņi iesāk. Tagad jā, mainīt tas puses, otrais puslaiks viņi sāk ļoti veiks, labi priekš mums. Mums ir gudri nospēlē, ļauj līdziet autiņā, skaisti. Kaut kas saka 96-97 būs. Tāds rezultāts man apmierina. Mhm. Au, bļē! Ingars atstur roku. Tā, cīpis. Cīpis ārdās. Cīpis meklēkam piespēlēt. Tā kā atzūmāt līdz maksārā. Un Melnbārds, pūdzu! Viņa ir atzūmāta maksimāli ārā kamera. Ha? Kamera izzūmāta maksimāli ārā, tā. Ir liekas beigi iezūmāt. Jā. Tā viņa ir izzūmāta maksimāli ārā. Tu it izzūmāsim kameru. O, šajā, jā. Ok, tagad jūs būs lielāks redzesloks, plašāks. Bet labi, mums ir tikmēr uzbrūk. Labi. Buzzer beat arī ir gandrīz iemeta, bet nav. Tā, čo es viens pēc viens jau prāvi nekas nenoticis, sakārtājām kameras, tagad mēs esam into this game. Mēs uzgriezīsim, tu ir tā, ka arī kamerai vajag Zibeles uzmanību dabūt, mēs uzgriezīsim. Zibel? Es uzgriezīšu tu it, braitasim. Zibel? Droši, tu vari paiet kaut vai tur jau vajag. Ok. Labi! Abos ar diviem punktiem! Tā, var redzēt, ka īsmā ir diezgan aktīvāka taisardzība. Uzreiz visi pie groza pārtver. Ok, otrā kamera gaišāka tagad, vajadzētu būt šotka. Jā, zēj, visi. Ābols. Ābols. Leimanis. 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 Vada. Atpakaļ ābolam, ābols met trojku. Jā! Labi! Viņam minūtes pārtraukumu. Skaisti.
priecē. Visi priecīgi ir uzreiz. Tā kā visos parādās sajās smaids visiem. Viss tad, hei, zinu, tik skaisti. Un mēs atgriežamies pie tiem 15, kurus mēs bijām pelnījuši. Egur, bet Gromulis mums stūrī parādījās arī. Gromulis, jā, Gromulis ir ieradies arī studijā. Redz, ka Gromulī var nākamā spēle divi centi arī cīnās par tikšu viņu pret Farmers Paradise spēlē. Abi ieslēgsim arī Zibeleši tagad audio, paklausīsimies, ko viņi labu saka. Zibeleši šoreiz. Ričard, ja tu lopu mēs esam, Garais izlec ārā šeit augšā to postu, lai Rīčs nomalc un tad ir tas backdoor. Var taisīt uz kreiso pusi, tad ārpāk uz tomu. Ar hendofu vai kā? Nē, šeit nav. Tu vienkārši nāc it kā, bet viņš ies tev garam fake blocks, viņš iet vienkārši stāsim un vienkārši šeit, un tad nāc apakaļ pick and roll. Jā, tas, ko es tikko teicu, ir tas, ka balku skaļi. Saspiežam laikus arī šim streamam šajā kanālā, ne tikai Apīšu kanālā, jo es domāju, ka šī spēle ir pelnījusi laiku. Labi, viss sākas, atgriežamies spēlē. 15. pārcets. Nē, Apīši ar nākošo nedēļu apakaļ YouTube'ā viss čil. Jā. Su citu visu, kad patīk sporta likmes, jūs varat aiziet uz Rektapas mīdija, tu varat dabūt sports bettingam free cash. Un mums arī būs iespējams toķiks uz fināla spēlē, ja mēs šodien uzvaram. Tā kā... Laimanis pustālais! Labi! Skaisti! Labi, tagad aizsardzība aktīvi jāspēlē. Galvenais, kā pagājušais neatslāp. Tā kā mums ir labs pārsvars, galvenais tagad nelaist viņu vaļā, bļa. Jo pagājušais drusku atslāpā. Labi! Ai. Bļaku nokapājies, bet skaisti nokapājās. Skaisti. Melbārs uzlases tik augsts, tā kā līdz 9 stundas galva pašam. Mums visiem tādas atsperes ir, tas ir izdzēts vienkārši. Kas ir? What did you do? Laimans gan pustāvo eksperts, gan arī vispār tas, kurš var vadīt saspēlu un nosties cauri kā traks bļa. Tā, cīņa aizsardzībā. Labi, nelaižam. Melnbārs bišķi apzaga, bet laikam ar sodu. Yes. Tā, ok, otrā kamera tagad arī būs back. Bija nelielas tehnisks prikoliņš. Prikols. 7 minūtes 19 sekundes palikušas. Trešajā ceturdaļā. Liekas tiesnes runā ar kameru. Hei, uzfilmē mani. Laimans pustā eksperts. Īstīm jātas, kas interesanti, Laimanis šodien, kad es trīs pustālos, man liekas, var uzmetis, kas ir tā kā ļoti reta parādība, man liekas. Trojka. Bet neuzkāp uz līnijas, kāds vasarās replēja pats viens atpakaļ, neuzkāp uz līnijas. Moši divi tomēr. Nē, trīnī tieskaitīt. Pustālais Gvido. Kas bija? Ah, pelkšas pieskārās mušu, vai nē? Es neredzēju. Bet mūsē... Abos grieztiem pieskārās. Pēc nosilpa. Labi, bet mūsu bumba. Tas viss, kas jāzina. Neko citu mums nav jāzina. Ok, abom. Abos... Bļā, kas tā piespēli Melbārdim? Bļā, tur bija jāiet iekšā, tur bija tāds pasiņš. Labi, Melimats izsīt. Labi! Pustālais no... Bet izskapā, bet izsīt. Kam bumba? Mūsu? Mūsu. Labi! Bļā, bet tā piespēlīta no aboli, kas bija bļā, tāda, kurai bija jāiet iekšā. Tā. Ok. Es jūtu, ka dos uz Tomu, uz trojku. Melbārdim. Labi, nē, nekas cifīts, labi. Cifīts. Gvido lauzīsies. Gvido meklē otrā pusē Laimanis. Laimanis lauž. Jā. Laimanis tam izdomā. Jā, bija ļoti nērts. Jā, bija ļoti nērts, jā. Nē, gāja pa centru ļoti precīzi, tikai, nu, drusku pa vāju. Bet visā citādi bija ļoti labi. Cifis nelaiž vaļā, vienkārši nelaiž. Cifis ir traks, viņš atrakojas šodien. Viņš kā būs uz sarkanu ir. Labi. Protams, cifis. Labi, cifis. Bet kurš ir cits? Tā, abos. Labi. Melbārdi. Jā! Melbārdi svērts, dzīvnieks, bet vienkārši. 6-1-4-4. Labi. Jā, ka pa jāatbrīd presiņu, bet jāizspiešu plus 30 šodien ir. Tā tikai var atslāt, nomierināties. Nekas, tas nemaina faktu. Stilē. Tas bija kāds smilšu kastis. Jā. Vienkārši, nu, kad jūs netraucēja arī. Jā, nu, iedeva atļāva. Druskas nomierinājās. Okay. Cifersons, Gvido. Gvido domā skatās. Gvido domā kam?
Melnbārdis, pasauc skaļāk. Piezīme. Divreiz vadīs, nē. Piezīme. Musē. Nē, man liekas, Melnbārdis, jā, viņš tur bija brīvs, bet viņam vajadzēja bišķi pabļaut. Jā, skaļāk šeit, vajadzēja. Viņš neredzēja. Maiņa. Kas nāk laukumā, es neredzu? Stulpe un Pugačs. Ok. Tagad laukumā divi Tomi. Divi Tomi, jā. Labi, dojai, Džeki, 7 sekundes šo... Ā, nē, 14, viss nosvēlēs, es skaisti. Jā, sāčakarējās, drusītiņi. Labi, viņš vēl netīk, nu, gada, kļūdiņa gadās. Kļūda, par kuru nācās maksāt. Gandarīz vēl viena gan nedrīkstēja pieļaut. Gvido. Gvido, Aķīti liks? Nē, nav šoreiz Aķīgi jautājumi. Kas bija, viņa? Kaut kas nebija. Es vēl kas nesaprotu šos prikols, kāpēc tā šajā situācijas nosilpa, kas šoreiz bija piemēram, kāds komentārs ieraksta, kas tikko bija. Kāpēc uzreiz jāstāstīja uz tiesnes, bet mēs skatāmies visu kopu. Jā. Nu es arī skatos ekrānijā, nevis akšā spēlē. Nē, nevajag sāk čaukot, nevajag. Labi, tagad jāsavāc, labi, Džeki, tagad jāiemet. Viena kļūdina, tas kļūdījies, tieši tā, tāpēc nevajag kļūdīties. Tūpa. Vidu ar trīnītī, nē, bišķi pietrūkst. Bet jāsavāc. Nesavāc tomēr. Nesavācam, jā. Labi, nekas jākapā vēl laiks. Ā, līnija bija uzkāpas līnijas, ok. Skaidrs, paldies. Nepiziet, kā viņi zina. Labi! Uiii! Bet savāc, pats sev pa seju. Dodoj. Hop, iespēlē atmuguriskā. Melnbārdis ar trojku un... Jā! Melnbārdis, skaisti. Atņēma un ieblieza. Viņi iet ātrā pretuzbrukumu. Neiekrīt, labi, izkapā, ir, labi! Melnbārds ir šo killing spree, viņi jau steidz sodu pret viņu. Piezīme. Labi. 2-2 piezīmēs. Tagad jau būs 3 viņiem. Lēmans bišķi izpumpējas, bet saprotam. Laukums pat šauri palika, nu tā gadās. Mums tādu bifu ir laukumā. Tā, Lēmans iet nomainīties. Labi. Zīņš nāk laukumā. Jā. Toms maiņā ar Cifītis. Ablos un Leimanis. Ja īstenībā ļoti jaudīga maiņa, es teiktu. Viņam jāatpūšās. Jā. Ok. Cīn. Toms. Pugačs, šo zilās. Viņam šī iet viņa. Viņa firmas, jā. Tā klasikie tālie. Zilās līnijas metieni. Labi! Zīņš iet vilicu. Toms nostāja labi, vajadzēja nobramzēt, nostabilizēt. Labi, dziņš vada. Gvido vajadzēja mest trojku. Dziņš, ko darīs? Jā, bet kādam trojka. Kādam jāuzņemās? 6 sekundes. Bet Melnbārdis! Gribu, kur labi izlauzās. Bet labi izlauzās. Uzgriezt vajadzēja visu vairāk, bet nekas. Šodien ir uz dzīvību nāvi, tur var redzēt, ka ir. Labi, divīts. Tā, 5-1-64, Džeki Jākupā. 3 milzīs 8 šajā ceturtdaļā. Trešā ceturtdaļā. Atceries, ka pagājušajā spēlē vēl plus 1 bija. Uz to plus 1 mums nevajag paļauties. Vidiņš ar pustālais. Gvicis pats arī panāk pretī un arī mēģināt nozaga, bet nu... Es negribu vienu kaučot. Šitais bija ļoti brīvs. Pārāk brīvs. 10 punktu pārcēs, atkal samazēm. Ir timeouts. Bija jāpaņem timeouts. Bija, šis bija gudri, jā. Desmit punktu starpība, kas šajā spēlē, manuprāt, nav nekas. Tas nav nekas, jā. Tas tā kā mēs zinām, fucking pusceturļas laikā mīnus 17 viņi izvilka, tā kā... Nekad nevar atslāpt, nevar padoties. Mūs arī filmē. Skaisti. Kacē meitenes neks finālā bija parasti, ne? Finālā jābūt. Jā. Davai, bro. Bļē, ja mēs nākam padiesīšu ar pārcvaru, es neizturēšu, es aiziešu ar sirdi, es apiķoju. Zibel, nos, Zibel! Noies. Viņa tāda vienkārši stāv, tipa, no vidus filmē, kā izmet bumbu. Jā. Tā viņa dara. Tāda ir Zibel. Ok, let's go! Bumba mūsu. Vismaz tas ir labi. Gvicis bļauj kādu kombeni. Gvicis tāds septīto no basketbola rokas grāmatas. Septītā jau bija šodien viena, tā bija laba, bļe. Šai septiņa pusi.
kas bija atkal? Kas bija, bļē? Kāds sakas? Nu, es nezinu. Leimans protestē. Leimanis pamatot protestē. Ja Leimanis protestē, es viņam ticu. Labi, Džeki, jāsaņemēs tagad jāizkapā. Jāparāda, ka karmai jāļauj pierādīt to, ka tu nebija sodiņš. Labi! Nu, Malači, bļē! Tā, piespēl Leimanī. Leimans trojku. Apgrūtinātā, bļē! Loģi! Ir! Labi! Mums viss kārtībā novērnās, tagad nostājās. To tas bija sasteigti. Tu kā čika, kas sēž, viņai ļoti bīstam tā bumbalīto, kas sēg. Šis bija sasteigti, brusītiņ. Labi, šajā ceturtdienā vēl 2-3-6 palika. 2-3-6. Haudī, dojas abiem jaubra. Āķīts ieiet. 8 punkti. Atkal dziņš sāk bļaut no malas. Tas ir labi, ja dziņš bļaut no malas, tad mums iepats saparīmās. Jā, tas nozīmē, ka ir aktivitāte, ir emocijas, ir enerģija. Čaļus, es domāju, pustālais neprecīzs stogats. Nē, nedrīkst tagad atslāpt. Šis ir tas brīdis, ka šis nedrīkst atslāpt. Es neļauju tādus vienkāršos mēs, bļē. Viņi baigi iet skrivīt, viņi laužās. Jā, mums jau negrib piezīmes, laikam, pelnīt. Kas ir labi, bet... Leimanis nomāna. Man nepatīk, vajag pustālē, es gribu, vai ne izlaužās, vai ne trojkas. Ja pustālē, tāds ir riski. High risk, low reward. Labi, bet Guido var. Oba āķīgais. Likās, ka būs. Kas par melnajām līnijām šodien uznāk? Un tagad mums piezīme, vai ne? Protams, bļa, ka mums iedod piezīme. Mm. Vai viss čotkas? Viņiem, jā. Mums maiņa, Malā Pulgačs un Toms. Laukumā Melnbārdas un Zifersons, jā. Davai. 6 punkti, bļa. Tā, cieši, Džek. Labi! Nu va. Tagad visi godīgi, tagad visi pa vienam. Džeki, bet šis ir jāiemet. Šis uzbrukums ir aizmet. Jā, obligāti. Jāiemet. Obligāti. Ja šo neizmanto, tad ir baigi fujovi. Ok, Leimanis. Šis bija jāizmanto. Kļūdes jāizmanto. Vismaz divīdes, bet jāizmanto. Fuck my life. Dieva plus viens. Es jūtu, ka būs ļoti saspringts pēdējā ceturtdaļā, tikai ļoti. Labi! Mūsu. Ceru, ka mūsu, bļē. Labi! Ir. Labi, šeit ir mums bija labi, viņš neiemeta sodījumu. Tas jau ir good. Pagadī. Koks? Nē, mūsu sodas metiens tagad. Jā, pieci sodi abām. Pa pieci abām komandām palika. Katrs sods ir sodiņš. 58 sekundes paliek. Ok. Ābos. Ir. Labi! Nē, veči, ko tas jāiemet arī? Vai, Ābo. JJ Apple. Labi! Ok, labi. Tā, 54 sekundes. 3 vai 4 uzbrukumi. Bez sodiem, pareizi saka dziņš. Nē. Suka! Gandarīz apzaga. Paveicās. Labos. Labo. Lēģi. Ai, nē. Labi, baigi. Mums pats iet cauri. Guido noķer. Lēģi viņu bomba. Sočka. 21 sekunde paliek viens uzbrukums. Viņi var teorētiski izlīdzināt, tas būtu dirsē. Tikai ne trojku. Pēdējās sekundes. 13 sekundes. Bļa, gandrīz apzaga. Labi, jāpiņem. Un vēl paspēj. 7 sekundes.
Piespēlē. Cifarsan! Labi, varēja būt sliktāk. Bet kas tas bija? Jau skan bazers, nav jēgas, bet labi, labi, tikai plus trīs punkti. Tas te, tie trīs būtu ļoti vajadzējuši, bet nekās labāk, vismaz viņi neiemet savu trojku, tas jau ir ļoti pozitīvi. Zibel, tu nē. Lai Džeki savācās viši paši. Jā, jā, jā. Ok, trīs punkti pēdējās 10 minūtes dirsā, es trīcu, bre. Bļaģi, man it kā poka būtu, bet man nav poka, bet it kā būtu. Tāda sajūta ir, jā. Ne Džekiem jāparāda, kā mēs spēlējam ceturtās ceturtdaļas. Kaut kā tādi viļņi, tipā, mēs vienīgi agresīvi kā paņemam, mēs izniesamies vadībā, mēs noturam visi savi bisi. Un tagad mēs atslāpstam, viņi tā mierīgi, jā, pat neagresīvi, jā, jā. Vienkārši lidina trojkas, arī izvožās mierīgi cauri, un visi kārtībā. Jā. Nē, nu viņi, nu jā, mums ir bijuši divas reizes 15 punktu pārsvars, viena reize 17, vai divas reizes pat. Labi. Šī turnīra svarīgākā ceturtdaļa. Jā, jā. Līdz šim svarīgākā. Līdz šim, jā. Es nedzīvoju nākotnē. Nē, nu, ja šī ir svarīgāka īstenībā par visu, jo nebūs to nākamā, ja nebūs šī, šī ir vissvarīgākā. Davai, bļa. Tomēr šī iespējams nebūs 100 punktu spēlē, bet pofu jums vajag galvenais uzvarēt. Galvenais ir uzvara. Nu ko, turam visi īkšas, visi īkšas turam, let's go. Pēdējā ceturtdaļa. Es ceru, ka Dziņša nodeva kaut kādas taktikas. Bļē. Nu, uzlika blociņu iesiet par bumbiņu. Viņi labi nospēlēja. Labi, jāspēlē arī aktīvi mums tagad. Pustālais. Pustālais nav. Labi, neprecīzes. Labi, savāca. Abam vajag mierīgi, Abals pēdējā laikā beigi sasteicis. Labi, Gvicis. Gvido! Nav mātis, davai lūdzu. Jā! Labi! Labi, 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 labi. 69. 69, skaisti man patīk 69. Mīlu 69. Bet, kas sasičoja kameras netīšām no stresa pirkstus, neklausa, vai es man pirksti. Pustāls nekas. Pustāls. Jā. Labi, izspēlējam. Vajag lēnāk bez teigas, tieši tā, bez stresa, bez stresa. Pēc sākumā jāizdzīvās vadībā. Nu, mēs, nu jā, jā, bet bez stresa galvenais, ja kļūt labāk. Pustālais Melbārds. Tālais, bija tālais. Ai, tas būtu tīk labi, tīk sulīgi. Labi, vajag arī viņi kļūdās, vajag lai nav tā, ka viņi viss, kas ko met, tas viss iet iekšā. Kas bija? Kas bija? Ieskrēja mūsējā, man liekas. Nu, viņš nokita, bet cifīti ieskrēja, es pieņem. Bet viņš jau pats droši vien ieskrēja. Ak, Dievs, viņiem bomba. Cifis stāvēja, man liekas. Labi, tu izvadi dīzei, guys. Vajadzētu atkārtojumu, jā. Nē, baigi arī ik pa brīdim uzspēlē Stefa Kariju kāds patēlā, bet vajag saņemties no smierīgos, nesasteigtos. Varbūt tieši vajag sasteigtos, nezinu, bet man nepatīk, ka viņi mēģina baigi sasteigt. Es jūtos nedroši šajos brīžos. Atgādies tagad vai neiemet. Jā. Labi! Labi! Tāgulēns! Vidā mauc sauri, ātrā piespēle. Jā! Labi! Džeki, bļēj, saņemās. Labi! Izkāp! Labi! Labi! Skaisti! Labs! Tā, Abos. Davai! Abos! Jā! Skaisti! 2 punkti, Abos! Skaisti, 2 punkti, bļeģi! Labi! Aiziet! Braku skaisti apzāk. Ok, šitā jānāk apēl līdz galam. Tagad mierīgi. Es tev piespēlu Eimanis. Piezīm. Nē? Pagai, es nesapratu. Nu ne jau viņiem, bumba. Ne jau viņiem. Viņi ir mūsu, viss kārtībā. Labi. Ev. No. Es redzu, ka Gvido tikko pačkustēja ausiņā viņam kaut ko. Lai mat garam pēdējā, speciāli. Es nezinu, pastīsimies, ko viņi būs iztikojuši. Ko tad taktika tad ir? Divi sodi, kad šo pirmais jāiemet un otrs skatīsimies. Viņi grib tā kā riktīgi izrauties, nekas tad? Ok, labi, ok. Vai būs Gviča taktika kaut kāda tagad? Es nezinu. Šeit būtu Gviča zin, kad uzlikt augstāk par to...
Gvido, jā. Gvido, tēlāk viņš tā izmidzis. Redzīju, ka tas šalas viņu pagrūda pretēji. Jā. Labi, nekas. Viss ir kārtība pagaidām. Galvenais tā turpināt, visu ceturtdaļu. 7,5 minūtes vēl. Galvenais neatslāpt. Izkapāt vajag, izkapāt. Labi, mierīgi. Velkam laiku, bļā, visi čotka, visi tā kā mums vajag. Lēmanis. Ui. Bļāku izskrēja, dziņčak. Uztālais. Bet gandrīz. Abos bija milimetrs, lai izkapātu to bumbu. Bļā, čotka. Es redzu. Gridoju to atsukošu trāpīt. Varbūt viņš to iečukstēja, jā. Ar Gvici jau nekad nevar zināt, viņam patīk šie prikoli. Labi, bļā, Sabīna. Tas bija smoki. Sabīna cistījās nepareizi, ko tu uzrakstīji, bet nē, nu rītīgi rēcīgi. Tas bija viskārtībā? Okei, okay, bez traumām, viskārtībā. Tā labi, kuram bumba, viņiem vai ne? Viņiem, jā. Labi, tā. 9 punkti. Okei, okay, let's go. Tagad vajag aktīvi pressingot. Nevajag ļaut rojku. Galvenais neļaut rojku. Nepaspēj. Labi. Šis bija skaisti. Skaisti. 7 minūtes tieši palika apaļi. 7 minūtes. Vajag drošas spēlēt. Vajag fucking turēt rezultātu. Kurš tā? Tālais. Jākapā. Nebija neviena, kas savāc. Skaisti izvlaiciens bija arī. Jā, bet nebija neviens, kas savāc atlikušo. Mm-hmm. Labi, viņi laužās, trojka. Viņi labi šeit ir ļoti labs trojka metējs. Tas flieks ļoti labi met trojks viņa komandā. Liekas, viss trojks, kas šodien iegājušas, ir no viņiem. Jo tā tehnika tāda insāca. Jā. Bet tā droši viņš izsās, viņš met. Vai uz apzaga. Lai manis laužās, nebūs pustālais šoreiz. Gvido šodien rākīšiem. Ir āķīšs! Es teicu, ka nebūs, bet aizgāja. Labi, tas ir skaisti. Čet, vēl mani apšauba, vēl mani apšauba. Ne, ir jāapšauba, bet tas nozīmē, tad strādā, kad sāk apšaubīt. Okay. Tas 6 minūtes pēdējā ceturtdaļa. Cīņa par pusfinālu. Labi, jāpaņem. Labi, viņiem paliek. Ai, karamba. Viņiem paliek. Tagad jāturpina kapāt, jālīga agresīvi. Spēle sāk, mēs ik laikam sakam. 6 minūtes vēl. 63 sekundes, jā. Davai, Džeki. Nocīnās aizsardzībā. Trīnīts. Labi. Tagad vajag, šajās kļūdes jāizmet. Kaut vai divītes, bet ir jāiemet. Kaut kas ir jāiemet. Jāmet, trojka bija. Nekās labi. Uztālais. Lēmanis. Bļā, atkal gandrīz ābols izkapāja. Mm-hmm. Bet nelīdz galam. Bļā, šā bija skaista izspēle. Skaista izspēle no viņiem, jā. Te nevar neko uzviec, bet... Okei, okay, 6 punkti, sāks atkal nervu kutināšana. Vai laužamies zem groza. Labi! Uz tad bija sekundes simdaļa divējais. Jā. Mēs teicam! Davai, Džeki. 8 punkti. 5 minūtes 10 sekundes palikušas. Galvenais bez trojkām. Bļā, ko veiksmīgi viņiem krīt iekšā. Tādi, kuriem nevajadzētu iekrist, iekrīt. Okei, Džeki. Visi fucking šeit sēš saķēruši sirdis, bļā. Visi sirmo šeit. Nu, Džeki, kapājam. What the fuck? Bļā, tur tāds kapājiens bija. 6 punkti tikai. 4-40. Nav skaisti jau, Džeki. Labi, jūs jāsavāc. Savācam, labi. Vajag iemest kaut ko. Džeki var redzēt jau piekusuši, bet bļēd rauju pēdējo enerģijas. Jā, bļēd līdz galam ir potri vairs pēdējās minūtes. Vido. Abos. Nē! Nu kā varēja tā izkist? Kam? Grozāk būtu magnēti. Jā, fuck, 6 punkti. Vēl pārtraukums kaut kam, kas paņēma. Viņi vai mēs nezinu, bet ir minūte pārtraukums. Bet vajag, bišķi, bļēd, pārāk stresaini tas viss ir. Jā, mums arī visiem, bļēd. Sajies kaut kas, saka, bļēd, veči, es ceru. Dīrsā, šis nav normāli. Palika 4 minūtes 17 sekundes. Kruķīt iegrozi. Jā,
Vēl ir diezgan laiks. Ir vēl šīdā laika, kur mietīgi samest 10 mīnus izvēlēt īzī. Tā kā nevar atslēgt, tur jāplēž līdz galam. Pizdā no, atkal, bļa, viste, bļa. Es nevaru. Stress, bļa. Dīrsā. Labi. Davai, Džek. Labi, visās mūsu bumbu. Davai, visi turam īkšanas, okay, visi sūta labas domas, let's go, bļa. Jā, visi manifestējam. Ai, kāja, mūsu bumbā jābūt. Labi, ka neiegai. Nākamais būs. Garām, nākamais būs, jā. Labi, Džek, davai saņemās. Jau bērnu, viss tam traucē. Bērnus šāvat samīcīt, jā, nav droši. Labi, tā tiesnesis visu iztīrīja, lai droši, jā. Un divi nākošie. Tā piespēlē Cifersonām. Cifersons Melnbārdim. Nā, vēl laiks daudz, 1 sekundes. Pugīs. Pugīs. Ābols laužās un... Reku nekrīt no apakšā. Dīrsā. Plus 6 tikai. 3 minūtes 50 sekundes. Nedrīkst iemest, nedrīkst jānotur, aizsardzība tagad ir. Ir jānotur, jā. Nedrīkst ļaut, mēs ne trīnīšu, ne kobļē. Bez sodiem. Bez sodiem, jā, vajag. Galvenais trojkas neļaut. Nē. Labi. Jā, nesavāca, nu. Labi, Gvido, skaist! Gvido pats dabūja vēl. Bet vismaz izkapāja, labi zvērts, Gvido mašīna, bļa. Pāries, bļa. Ev. Ir, Gvido mašīna zvērts, bļa. Cifis! Jā! Cifis! Labi. 13 palika. Lai, Džeki, bļaģi, jāspēlē, jākapā, no tikpat aktīvi, turpinam. Ņēmam, jā! Labi. Nē, what the fuck? Labi, nekas, labi, tagad jāvēl, kā 3 minūtes, tieši apaļas, 3. Cifersons. Džeki. Es ceru, ka viņiem ir taktika, kā ko darīt. Džeki, stabili. Ir jāpavēl viši, jo laiks nevar tā kā uz paniku. Bet ja ir iniciatīva, tad viņi ir jāturpina. 6 sekundes jāmet. Bļēc, knāpi izvilka. Labi. Bļēc, Džeki, dīrsā. Davai! Labos! Un! Jā, labi, bļa, es jau samīzu, ka nebūs. Labi. Bļa, dīrsā. 2 minūtes, iebals biemīs bikses, bļa. Ne, man ir slapšta, viss plūdo, bļa, Džeki. The fuck, trojka. Ir, jā, kaņēšana, bļa, ir. Turpināt sev iestāstīt šo prikolu. Tā vēl viens timeouts izskatās. Labi, tā, cik ir? Mums ir palikušas 2 minūtes. 2 no 8. 2 no 8, jā. Mūsu bumba, mēs sākam uzbrukt, Džeki ir jānotur. Mēs atceries vēl viens punkts handikaps ir vēl. Viens punkts handikaps nozīmē, ka mums ir 10 plus punkti. Tagad jāvēl. Uzliek bloku, uzstāvais no Melnbārža. Nav, no, neprecīzi. Labi, jāspēl aizsardzību atpakaļ, visiem jāskrīt. Back. Labi, nekas divīgs, nekas. Turpinam. Man patīk, ka Dziņš ir ļoti aktīvi iesaistās. Viņš teica tikko, ka soci... Minūte 40. Dziņš teica, ka bija soci jātaisa. Bet mūs jau neuztaisīja. Gvido, davai! Savāc, bļa, nav kas savāc. Tagad nocīnās aizsardzībā. 7 punkti tikai, jācīnās, Džeki. Nelaiž. Galvenais trojkas neļaut. 7 punkti tikai. Savācam! Labi! Minūte 24. Kāpājam. Mierīgi, mums nav jāsteidzās. Nav jāsteidzās, mierīgi. 14 sekundes, izmantojam. Cifi palīdz, Pugačs. Pugačs arī palīdz, Pugačs laužās. Nē, nekas. Gvicis nomāna. Gvicis ar pustāvos. Tas ir... Sodam jābūt. Piezīm. Nē, nav, bļēt. Nu, es nezinu, liekas viņam par roku uzsita, bet... Mēs paņēmām, mūs arī paņēm timeout. Šo vajadzēja. Paliek tieši minūtēm trīs. Ir minūte un ir tikai par vienam sodam, bļa. Tas nozīmē, ka šo sāksies rupjā spēle. Nē, sāks sodas, viss jau viņam tas izdarīgi. Katrā mūsu uzbrukumā viņas ir sodas, bet būs jāiet rubīties.
Tā, ok, 4, 7 punkti, plus handikaps 8. Viņiem vajag reāls tikai 3 uzbrukumus, 3 pilnus uzbrukumus, lai mēs vispār pārspētu. Man liekas, man ir asins spiediens, es nezinu, cik skaidrās augstu nokodīt 320 uz 412. Tas ir vecīt dirsā. Es skaidrs, vāk man ir reibas galva. Tā, davai, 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 bļa. Viena minūte, trīs sekundes pēdējā ceturtdaļa. Zalants runā ar vajietu. Davai, davai, Džeki. Ok, sākas, bļēja. Svarīgākā pēdējā minūte. Kam bomba? Bomba viņiem, laikam. Bet vajag aktīvi. No tā gala, labi, labi. 14 sekundes. Nādies 4, nādies 4. Ok, Džeki, bļa, nokapājam cieņu, bļa. Labi! Jā, pa skaisti, pusot Leimanis. Leimanis vienkārši šeit, viņš arī šajā spēlē būs viens no MVP. Tā, davai. Labi, tagad šī istoja jāspēl lēni, mierīgi, vienkārši pozicionāli, bija laika vēlkams, nav kur steigties vispār, nav kur steigties. Naubārdis, Dziņča. Galīgi nesteidzamies. Piespēlē, Abols. Tagad neprecīzi. Labi, 43 sekundes. Piezīme? Piezīme. Apzināti iespējams, pēc ko viņi zina. Kā no auta, viņa bumba no auta. Jā, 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 ok. 41 sekundi. 8 punkti mēs esam priekšā, ieskaitot handikapu no pagājušās spēles. Tā. Labi! Dziņča! Labi! Šis bija basically punkts uz zīt. Nu, es nezinu, kā viņi tur 2 sekundēs iemtīs. Labi. Vecīt, tur easy var. Trojka pēc trojkas varbūt. Nē, nekas. Vecīt, bļē. Cīnās. 22 sekundes! Cīnies, 22 sekundes! 19, 18, labi! Piezīme, labi. Mūsējam sodiņš. Timeouts? Da, ties. Bļa, okei, okay. Palikušas 15 sekundes. Bļa, ko mēs beigās nokapājam, pēdējās 2 minūtes bija skaistas. Cik pārtvietas bumbas, bļa, cik nobūtētas? Viss, beidzās, viss, Džeki, apsveicam. Skaisti, mēs spēlējam pusfinālā. Zai, viss skaisti. Fucking, sirds man ir mierīga, viss ir skaisti. Ej, dīts, es nevaru. Jā, respekts ar Jēkabas kuļikiem nokapājam labāk, nekā mēs bijām gaidījuši. Nekā mēs te spēles laikā nodiršam daudz pretnieku komandu, bet tomēr nokapāja kā zvēri visi. Gan jau, ka nākamgadies labāk. Pasīsimies, kas ir MVP vēl, kas kā, un tad jau atvadīsimies. Bet šodien fucking jūs bijāt 300 cilvēki, kas skatījās, tas arī ir amazing. Tā kā gaidām tagad pusfinālu, sarunāsim, bļa varbūt toģikus pusfinālu, būs skaisti. Zvēri! Man galva griežas. Man arī, man reibas galva. Un vēlreiz visi pie ekrāniem, milzīgas aplauzes BK Rektupuši čaļiem. Visi! Davai, aplausim, 3, 2, 1, LV, davai, LV, bet! Jē, baubļa! Man griežās visi, bļa! Ok, labi, ar to arī beigsim stream, paldies! Tiekamies tagad, nu jau pusfinālā un finālā, tas nozīmē, jau divas spēles ir garantētas. 20. būs fināls! Davai, ja tā, bye!